Sveiki! Laipni lūgti meditācijā. Mēs ļoti bieži pamanām negatīvo savā ikdienā. Tas var būt sīks lietas, varbūt tas nav tik nozīmīgi, bet mēs pamanām to. Mēs pamanām dusmīgus cilvēkus. Mēs pamanām neadekvāts autobraucējus. Mēs pamanām citu emocijas, kuras nav tās patīkamākās. Mēs pamanām sliktus laika apstākļus. Mēs pamanām daudz ko negatīvu. Paši to neapzinoties. Tas vienkārši ir tas, ko mums ir visvieglāk pamanīt. Un šodien mēs mēģināsim sevi pamodināt šo pozitivitāti. Mēģināsim atvērt sevi pozitīvo un atgādināsim sev par to, ka katrā lietā un situācijā ir kaut kas pozitīvs. Pat visniecīgākā lieta. Tad, iekārtosimies ērti meditācijas pozīcijā, sēžus. Ar kājiņām krustaniski varam sēdēt uz spilvena, lai mums būtu ērti mūsu kājām, mūsu sēžai. Es iesaku sēdēt ar taisnu muguru, paceļam pleciņus pie ausīm un nolaižam uz atpakaļ uz leju, tā lai mums muguriņa ir taisna. Un mazlietiņ nolaižam zodiņu zemāk un vēršam skatu pāri degunam. Vai varbūt varam ciet acis. Un ieelposim dziļi, ieelpu caur degunu, piepildam savu ķermeni ar gaisu un izelpojam, izpūšam ārā. Un ieelpojam vēl pāris tādas ieelpas, sajūtam gaisu savā ķermenī. Un sajūtam, kā ķermenis atslābinās. Ar katru ieelpu un izelpu ķermenis atslābinās arvien vairāk. Un koncentrējamies uz to, kā mums ieplūst gaisa ķermenī. Cenšamies domāt tikai par mūsu ieelpu un izelpu. Mēs centīsimies sākumā ieelpot gaisu plaušās un tad piepildīsim arī vēderu. Tad mēs ieelpā piepildam plaušas un vēderu, aizturam elpu un izpūšam visu ārā. Tad tās ir tā kā divas ieelpas un viena izelpa. Pirmā ieelpa ir plaušās, ieelpojam plaušās, ieelpojam vēderā un izelpojam visu ārā, tā lai vēders pielīp pie mugurkaula. Vēl vienreiz ieelpojam plaušās, ieelpojam vēderā un izelpojam visu ārā caur muti. Un tad katra ieelpa turpinās šādā veidā. Plaušas, vēders, izelpa. Un tagad tu pats ar sevi.
sajūti, kā plaušas piepildās ar gaisu visapkārt, gan muguras daļā, gan sānos, gan priekšpusē, jo plaušas nav mums tikai priekšā, bet ir arī sānos un muguras daļā. Tāpat arī vēders, sajūti, kā gaiss piepilda visu tavu vēderu, arī sānos un muguras daļā. Tā it kā gaiss plestos visā tavā ķermenī. Un vēl trīs šādas ieelpas un izelpas, un atgriezīsimies pie savas ierastās elpas. Plaušas, vēders un izelpa. Un pēdējā. Un atgriežamies pie savas ierastās elpas. Un sajūti savu ķermeni. Sajūti, kā katra šūniņa pārvēršas smaidiņām. Kā katra tava šūna piepildās ar pozitīvo enerģiju. Iztēlojies, kā tas notiek. Iedomājies, ka tavas šūnas ir pelēkas, un tu piepildi katru šo šūnu ar savu mīļāko krāsu, kas tev asociējās ar prieku un pozitīvo enerģiju. Iztēlojies, kāda varētu būt tā tava krāsa, un iztēlojies šo šūnu, kā tu ielej šajā šūnā, katrā no šūnām, šo pozitīvo krāsu. Un jūti, kā arī tava lūpu kaktiņa paceļas smaidiņā. Dod sev laiku. Un kad esi izvēlējies savu krāsu ar ielpu, tu ielej šūniņā šo te savu krāsu, kas simbolizē pozitīvo, un ar izelpu tu izelpo ārā negatīvo pelēko krāsu. Pelēka krāsa tikai simbolizē negatīvo šajā meditācijā. Ielpo pozitīvo krāsu un izelpo negatīvo krāsu.
Ieelpo pozitīvo krāsu un izelpo negatīvo. Sajūt vieglumu savā ķermenī, enerģiju, brīvību. Vēl pāris ieelps un izelps, es dodu tev laiku, lai pabeigtu savu pozitīvās dēvas uzlādi, un mēs atgriezīsimies pie šeit, pie šī brīža, pie meditācijas. Un ar nākamo ieelpu mēs piepildam visu ķermeni ar šo pozitīvo krāsu, kuru mēs izvēlējāmies. Ieelpojam to un sajūtam visā savā ķermenī. Kā visa šūnas piepildās ar šo krāsu, ar šo enerģiju, un vairs nav vietas negatīvajai krāsai, negatīvajai sajūtai, un viss mūsu ķermenis smaida no iekšas uz āru, un mēs starojam šajā brīnišķīgajā krāsā. Izbaudam šo brīdi. Uzliekam kreiso roku uz krūtīm un labo uz vēdera. Un sajūtam savu ķermeni. Sajūtam, kā tas ir pateicīgs par mūsu klātbūtni, par to, ka mēs starojam un gribam starot. Mēs varam pateikt paldies sev par to, ka mēs veltījām laiku savam prātam un ķermenim. Mēs varam pateikt paldies pasaulē, kas sniedz mums šādu iespēju būt šeit un tagad. Mēs varam pateikties visumam par to, ka viņš mums sniedz šādu iespēju būt, eksistēt. Bezgalīgi. Paldies. Saliekam rociņas. Namastē pozīcijā pie krūtīm. Un nolaižam pieri pie īkšķiem. Un sakam namastē. Paldies. Meditācija ir noslēgusies. Un lai tev brīnišķīga šī diena. Atā.